Tā. Nu, tiek rimots 2013. Gads. Februāra beigas. Čits ap dzīvklis. Vienistaba. Te būs rimots. Iekšā. Elstra, kordārs. Vanstab. Iekšā. Kā vienistabiņa. Ir pastāvs, kā bija. Vai pēc mēs pradīt kā bija? Pasmaidi. Nav kā? Pilsvarā viss nebūs, jā. Pilsvarā pasmaidi. Pagriežu pasmaidi. Te viss pavēl viss numvākuši esam, jo viss ir jāprāt. Tiesi, ka matenies pēdā. Teikt, ir nespiskāmais. Vēl bišķi jāprākāmai augšā. Un gāri panerā augšā. Subtīgā ripai panerā. Pieties stāt, rīvu kaplakām,